tā ir nauda, vai ne? Nu, esam televīzijas turnī augšā. Viens, kur tagad Brandenburgas vārts un reiks. Baterijas? Vai tev uzlādē to kādu? Tagad tirdziņš. Vendam ir vairākas vārtas, tur ir reikstāvis. Es esmu no muzeja sāla. Jā, jā, jā. Muzeja sāla. Šī tētē. Un pa labi tur nedaudz. Pārreikas labs vēl. Tā tur arī šitas. Tas arī ir. Jā. Mēs iesim, ka reikstāvis.